Un tie, kas saka, paga veči, a ko tas Kristaps tur gar to 3 punktu līniju ganās, ja? Arī tā ir daļa no spēles, jo Luka ar savu caurgājienu, tas ir labākais pasaulē. Nu, Hardens, Luka, tie ir jā. Tādi, kas var iziet cauri jebkam. Sienai, Ķīnas mūrim, Berlīnas sienai, Porziņš tur atvieglo to stāstu. Ja? Un es viņam pats prasīju, saku, klausies, nav tā, ka pat daudz uz tās 3 punktu līnijas tur tā stāvēšana. Viņš saka, vecīt, nu, tā ir normāla lieta. Ja? Man treneris saka, stāv tur, viss būs kārtībā. Strādā, ja? Ja, tas strādā, jo ja tas puika ir uz Viļņa, kas saucās Dončič, tad nu, komanda uzvar. Un kamēr komandas uzvar, mēs jau zinām, Ingvar, viss ir laimīgi. Tieši tā, ir jautājums, šobrīd daudz runā, nu, Bērtāns tā ir labāks šobrīd par Porziņu. Individuāli spēcīgāks, bet pastāvēs, kur ir komandas. Jā. Līdz ar to Kristaps ir pozīcijā, kurā viņš varbūt piekāpjās kaut kur individuāli, kaut kādās savās vēlmēs un ambīcijās noteikti. Bet viņi ir Rietumu konferences trīniekā. Mm-hmm. Dāvis savukārt iegūst individuāli, iegūst pārliecību, bet tas maksā arī kaut ko komandai, kura ir jau diezgan tālu no tā astotnieka. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.